Lai uz Latvijas simtgadu iestudētu savulaik tik pieprasīto uzvedumu suitu kāzas, Alsungas novadā izgatavota etnogrāfiski precīzi tautstērpi. To darināšanā galvenokārt iesaistījušies vietējie ļaudis. Ar jauno tautstērpu parādi un darinātāju godināšanu Alsungā beigusies UNESCO nedēļa un arī par to vairāk stāstīs Skrundze televīzija. Suitu sievu un vīru tautstērpi līdz pat vissīkākajai niansei izšuvumos un rotājumos, tas ir jaunākais etniskā kultūras centra suiti guvums, līder projektā etnogrāfiskā suitu tautstērpa atjaunošana uzvedumam suitu kāzas. 1973. Gadā šo uzvedumu sadarbībā ar etnogrāfisko ansamblu suitu sievas iestudēja režisors Andrejs Migla. Ārkārtīgi pieprasīts daudziet Latvijā, kopumā vairāk kā 60 izrādes pa visu Latviju. Trīs gadu garumā izbraukājam suitu sievas un vīri. Es domāju, ka šī ir tāda iespēja, ka Latvijai simt šo unikālo suitu kāzu tradīciju vajadzētu atkal izrādīt jaunā gaismā. Tā kā ne visiem uzvedumā iesaistītajiem dejotājiem un dziedātājiem bijis etnogrāfiski pareizs tautstērps, tad piesaistīti projekta līdzekļi. Turklāt tērpi tapuši turpat Alsungā, kur pie darba ķērusies biedrība suitu amatnieki, darinot visas tautstērpa detaļas. Tā Kristīnas Brūklis rokām noausta 12 brūnču un 7 jostas. Šajā reizē bija tādas striktas prasības, kādām ir jābūt, kad ir jābūt atdarināt pēc tiem veciem tērpiem, ka nevar būt viegli, mīksti vai kā tagad grib moderni, lai būtu ērti un viss, un tad viņi arī tā arī tapa. Bija īpaši jāpiestrādā pie tā, lai tas tā arī iznāk. Tas ir tāds darbs, ko iegulda. Tie ir tērpi, kas saglabājas, un ja mums ir ko no kā mācīties no iepriekšējiem tērpiem, vecos esam pētījuši un skatījušies, tad uz doto brīdi mēs taisam nākotnē, nākošiem 100 gadiem, atkal kur skatīties un mēģinām ieturēties tajos līmeņos, kā nu vajadzētu. UNESCO nemateriālā kultūras mantojuma, kam jānodrošina neatliekama saglabāšana sarakstā, suitu kultūra telpa iekļauta 2009. Gadā. Ar šo tautstērpu skati un darinātāju godināšanu Alsungā noslēdzās UNESCO nedēļa. Ieva Benefelda, Lans Peršvits, Skrundze televīzija.